Bet nu, pie mūsu šī vakara tēmas par draudzi, par baznīcu, par konfesijām. Jā. Bet krustiņš, mēs jau gan esam tādā kā jautājuma atbilžu sadaļā iegājuši, bet nu labi, es pabeigšu šo tēmu. Krustiņu mēs neuzlūkojam kristietībā kā kaut kādu nu, amuletam līdzīgu priekšmetu vai kā tādu maģisku priekšmetu, kuru apliekot ap kaklu, tagad mēs automātiski tiekam ietērti kaut kādā aizsardzības burbulī, kas mūs pasargā no mikrobiem un dēmoniem. Krustiņu mēs uzlūkojam kā atgādinājumu tam, kam mēs ticam, kāds ir mūsu pasaules redzējums, kā atgādinājumu patiesībā evaņģēlija notikumiem. Un līdz ar to tā ir brīvprātīga lieta, vai cilvēks vēlas sev krustiņu vai nevēlas sev krustiņu. Krustiņš netiek kaut kā specifiski apstrādāts ar kādām enerģijām tur pirms tam. Jūs vienkārši, ja jūs vēlaties savā kristību iesvētību dienā, jūs apliekat krustiņu ap kaklu. Un no tā brīža tas jums kalpo kā tāds atgādinājums. Līdz ar to mēs specifiski nepievēršam uzmanību šim jautājumam. Bet ja sirds ir nemiera pilna un gribās vēl par šo pajautāt, tad jautājumu atbilžu sadaļā pie tā varam atgriezties. Bet nu, tad ķeramies klāt pie šī vakara tēmas par draudzi, baznīcu, konfesijām un tam līdzīgi. Vispirms jau pats jēdziens baznīca. Nav latvisks, nav latviešu valodas izcelsmes, ir krievu, jeb senslāvu valodas izcelsmes, proti božņica, no vārda bog, dievs. Tātad božņica, dievnīca, ja? Jeb vieta, kur var piedzīvot dievu. Latviešu valodā vairāki vārdi, kas ir saistīti ar kristietību, ir ienākuši no senslāvu valodas, jo, kā rāda vēsturiskās liecības, tad viena no pirmajām saskarsmēm Latvijas teritorijā ar kristietību bija tieši no Kijevas kņazists, no pareizticības puses, un tādi vārdi kā, lūk, baznīca vai zvans, piemēram, zvon, ja, vai sveces, svieči, vai krusts, kriest, attiecīgi, ja, šie visi vārdi ir sākotnēji svešvārdi latviešu valodā. Nu, protams, tie ir iegājušies, un mēs viņus lietojam kā latviešu valodas vārdus. Ar vārdu baznīca mēs latviešu valodā apzīmējam trīs lielumus. Viens ir ēka. Jūs varat kādiem cilvēkiem sacīt, es biju aizgājis uz baznīcu. Es biju aizbraucis uz Torņkalna baznīcu, kā visbiežāk mēdz runāt par mūsu draudzi un baznīcu. Baznīca kā ēka. Vienlaikus arī baznīca kā, nu, kā organizācija. Latvijas evaņģēliski luteriskā baznīca. Baznīca kā juridiska organizācija. Ar saviem biedriem, tātad oficiāli reģistrēta ar saviem juridiskiem noteikumiem, savu satversmi, ar savu pārvaldes institūciju un tam līdzīgi. Un mēs, Rīgas Lutera draudze, esam daļa no Latvijas evaņģēliska luteriskās baznīcas. Bet baznīcai ir arī vēl trešā nozīme, proti baznīca tādā nu, filozofiskā izpratnē. Baznīca kā tāda garīga parādība. Baznīca, kad mēs runājam par kristīgo baznīcu visā pasaulē, un tad šo vārdu baznīca mēdz rakstīt ar lielo burtu, kristīgā baznīca visā pasaulē, tad ar to domā visus kristiešus visās vietās pasaulē, neatkarīgi no viņu konfesionālās piedarības, neatkarīgi no tā, kur viņi atrodas. Mēs runājam par baznīcu, kristīgo baznīcu visos laikos un visās vietās. Latviešu valodā mēs lietojam arī tādu latviskāku terminu,
kuru jau dzirdējāt, proti draudze. Draudze, un tur mēs dzirdam šo latvisko sakni vārdam draudzēties arī, ja? Sadraudzība, draudzēties, draudze. Tātad te mēs jūtam, ir vairāk tas akcents uz kopību. Ja vārds baznīca, božņica ir kaut kas, kas ir saistīts sākotnēji ar Dievu, ar Dieva piedzīvošanu, tad draudze ir sadraudzība, kopība, tas ir, kas esam mēs. Un jāsaka, ka droši vien tā arī ir baznīcas dziļākā būtība, proti cilvēki. Tie esam mēs cilvēki. Ticības apliecībā, atcerieties, vienā brīdī mēs runājām par ticības apliecību, jums arī tika iedot apustuļu ticības apliecību. Tur apliecības trešajā daļā ir sacīts, ka mēs ticam uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu. Un tur oriģinālā grieķu valodā ir grieķu vārds eklēsija, kas nozīmē, kas nāk no darbības vārda ekkaleo, ārā aicināt. Tātad baznīca, jeb kristīgu cilvēku sadraudzība, ir aicinātu cilvēku sadraudzība, aicinātu cilvēku kopība. Tātad cilvēki, kuri kaut kādā brīdī savā dzīvē ir sajutuši zināmu vilkmi, zināmu aicinājumu. Sākt domāt, sākt piedzīvot, sākt interesēties, sākt iedziļināties, atklāt priekš sevis kādu jaunu pasaules redzējumu vai nostiprināt jau to, par ko ir bijusi intuitīva pārliecība. Tātad kristīgajā baznīcā pulcējas kopā cilvēki, kuriem ir līdzīgs pasaules uzskats, kuriem ir līdzīga izpratne par to, kas mēs esam, kā darbojas šī pasaule, līdzīgas vērtības un tam līdzīgi. Cilvēki mēdz jautāt, vai ir obligāti piederēt draudzei un baznīcai, lai ticētu? Vai es nevaru būt ticīgs cilvēks, arī nebūdams draudzes loceklis? Atbilde ir jā. Ticēt mēs varam jebkur, jebkā, arī mājās esot, ticēt mums, tā sakot, dzīvojam brīvā valstī, mums nav aizliegts. Un mēs varam brīvi ticēt. Bet jāatzīst, ka kristietība nekad nav bijusi individualistu reliģija. Jēzus nekad nav, tā sakot, runājis ar cilvēkiem nu, vienkārši tā individuāli. Nav veicis tādas individuālas pārunu sesijas. Bet Jēzus vienmēr ap sevi ir pulcinājis kopā cilvēkus, kopībā. Kristietība vienmēr ir bijusi kopības pieredze, kopības reliģija. Un tam droši vien ir savi loģiski iemesli, kāpēc tā. Viens no iemesliem ir visnotaļ pragmatisks. Un proti, mums ir vieglāk uzturēt savu pārliecību. Mums ir vieglāk uzturēt, aktualizēt to, kas mums ir svarīgs, tad, ja mēs to darām kopā ar kādiem. Tāpēc, ka cilvēks tā ir veidots. Mēs esam sociālas būtnes, un ja mūsu intereses ar kādiem citiem cilvēkiem sakrīt, tad mēs labprāt esam ar šiem cilvēkiem kopā, un mēs uzmundrinām viens otru. Es atceros mūsu rekolekcijās, kuras mums bija, kur mēs citu starpā domājām par dažādiem projektiem, kuros mēs varētu iesaistīties draudzes dzīvē. Atceros, viens no piedāvājumiem bija, piemēram, kāpēc mēs nevarētu uztaisīt tādas dēju apmācības. Atcerieties, bija tur viens tāds priekšlikums, ka vai arī, piemēram, hokeju uzspēlēt kopā. Nu, tātad ir cilvēki, kuriem interesē dejas, kuri labprāt dejo.
ir cilvēki, kuriem interesē hokejs, kuri labprāt spēlē hokeju. Un ir vieglāk savu hobiju vai savus intereses uzturēt, ja tu zini, ka ir vēl kādi, kuri domā līdzīgi, kuriem rūp līdzīgas lietas un kuri aizrautīgi tāpat skatās pasaulē līdzīgi kā tu. Tāpat arī šeit. Mūsu garīgā pieredze jau ar ko neatšķiras tādā nozīmē. To ir vieglāk uzturēt, ja mēs varam būt kopā. Jēzum ir tāda līdzība, kur viņš izmanto piemēru ar labības graudu. Viņš saka, iedomājieties, grauds ir iesējies zemē, izaug vārpa, un tur izrādās apkārt ir daudz visādu nezāļu un ērkšķu un tam līdzīgu. Un tie visi nomāca šo vienu vārpu, un tā vārpa iznīkst un aiziet bojā, tāpēc, ka tā atrodas vidē, nu, kura atņemtai spēkus un nomāca viņu. Un līdzīgi arī ar mūsu ticību. Ja mēs to domājam nopietni, un tas ir otrs aspekts, par kuru ir vērts aizdomāties, ja mēs savu ticību uztveram nopietni, ja mēs jūtam, ka mums patiešām tā lieta interesē, tad būt šajā kopībā, būt sadraudzībā, būt draudzes loceklim ir diezgan dabiska izjūta. Tāpēc, ka mēs gribam to piedzīvot. Mēs gribam piedzīvot kaut kādu izaugsmi, un līdz ar to tā vide ir palīdzoša. Ja mēs to nevēlamies, tad protams, tad mēs neredzam jēgu, mēs neredzam, kāpēc no tā jau mazā laika, kas mums ir atvēlēts nedēļā, kāpēc mums būtu vēl kaut kur papildus jāiet tagad, papildus lūgdejām, papildus hokejam, vēl jāiet uz to baznīcu. Skaidrs. Tad tas liecina, ka nu, nav tās intereses vēl. Bet, ja tā interese ir, tad piederība draudzei ir diezgan dabiska, pašsaprotama, jo mēs būdami draudzes locekļi, nākot kopā, svinot kopā dievkalpojumu, lūdzot kopā, domājot kopā, mēs jūtam to, kā mēs lēnām pamazām maināmies, kā mēs augam un veidojamies par līdzsvarotākiem un labākiem cilvēkiem. Ja tas ir mūsu mērķis, tad patiesībā arī šis jautājums atkrīt. Varbūt tāds mazliet pārspīlēts, bet tomēr salīdzinājums atkal būtu ar attiecībām. Un attiecības es esmu piesaucis ik pa brīdi mūsu kursu ietvaros. Tas būtu apmēram tāpat, kā kādu no jums varbūt interesētos par iespējām laulāties, un tad uzdot tādu jautājumu, bet nu vai obligāti ir jādzīvo kopā? Nu, nevar vienkārši tā salaulāties un vienkārši dzīvot atsevišķi. Nē, nu skaidrs, ka var. Tehniski var, juridiski var. Es pieņemu, ka daudzas fiktīvās laulības tieši tā arī tiek noslēgtas, lai vienkārši būtu papīrs, lai tur varētu kaut kādas lietas tālāk kādu cilvēku izdarīt. Bet ja mēs mīlam konkrēto cilvēku, ja mums ir svarīgs konkrētais cilvēks, tad šāds jautājums izklausās absurdi. Un ja kāds no jums atnākot pieteikt man laulības šādu jautājumu uzdotu, es uzreiz būtu norūpējies mazliet par jūsu attiecību kvalitāti vai par jūsu nodomu tīrību, tā sakot. Ja? Kāpēc jūs tad esat atnākuši pieteikt laulības, ja jums ir jautājums vai obligāti jādzīvo kopā? Tas pats arī draugi šeit. Būt kristīgam cilvēkam nozīmē būt daļai no kristīgās kopības. Un, protams, mēs varam izvēlēties dažādas draudzes, dažādas konfesijas pat, un kāpēc mēs izvēlamies vienas vai otras, tie ir ļoti dažādi kritēriji, un mūsdienās šo kritēriju kļūst aizvien vairāk. Agrākos laikos izvēles iespēju varbūt par praktiski nebija nekādu, ja jūs piedzimāt konkrētā ģimenē vai konkrētā valstī vai konkrētā reģionā vai konkrētā laikmetā, jūs automātiski,
jau bijāt konkrētās konfesijas vai konkrētās reliģijas vai konkrētās draudzes piederīgais. Bet mūsdienās, kad mēs dzīvojam brīvā valstī un drīkstam ticēt, kam gribam, un piederēt, kam gribam, mēs varam brīvi izvēlēties. Un cilvēki tā arī dara. Kāpēc, ja jautāt jums, nu kāpēc jūs esat tieši šeit, Rīgas Lutera draudzē? Droši vien jums katram būtu savs stāsts. Kāds sacītu, nu mēs te pat dzīvojam blakus. Nu, šī ir tuvākā baznīca. Geogrāfiskais princips, jā, ir daudziem cilvēkiem primārais, kāpēc viņi ir nonākuši tur, kur viņi nonākuši. Tāpat arī man savu laiku, 80. Gadu beigās, sākot interesēties par kristietību, es dzīvoju kādā nelielā pilsētā Zemgalē, un kad mani interesēja kristietība, es domāju, aiziet uz baznīcu, un manas pilsētas centrā bija baznīca, es aizgāju turieni. Citas nebija, citas es tur neredzēju, un tā izrādījās Luterāņu baznīca. Būtu dzīvojis es kaut kur Latgalē, nu, būtu visticamāk katolis, tāpēc, ka būtu aizgājis uz tuvāko baznīcu. Vai kādu no jums varbūt sacītu, nu, mēs esam šeit, tāpēc, ka mūsu draugi laulājās šajā baznīcā, un mums kaut kā patika tas viss. Arī, nu, priekš jums pietiekam leģitīms iemesls, lai atnāktu vēlreiz un paklausītos un paskatītos tuvāk un detalizētāk, vai tad tiešām viss ir tik labi, kā tajā brīdī varbūt izskatījās. Ja? Un varbūt jūs konstatējat, ak, šausmas, nē, viss nav nemaz tik labi. Ja? Izskatījās labāk, īstenībā ir sliktāk, es vairs šeit nemūžam savu kāju nespēršu. Ja? Varbūt, ka tā. Vai kādu no jums varbūt varētu sacīt, nu, manos rados tur līdz šim mēs tur visi bijām citā draudzē un citā konfesijā varbūt pat, bet kaut kā ar gadiem par to visu domājot, es esmu nonācis pie secinājuma, ka tuvāka man ir luteriskā baznīca ar tās izpratni par kādām lietām vai jautājumiem, vai tuvāka man ir konkrēti Rīgas Lutera draudze, Tornkalnā, tāpēc, ka tur esmu dzirdējis kaut kādas lietas, ko mācītāji runā, vai ko viņi tur stāsta, vai ko par viņiem runā, respektīvi iemesli, kāpēc mēs nonākam konkrētā vietā, ir daudz un dažādi. Bet svarīgi ir, ka mēs esam konkrētā vietā, un ka tad, kad mēs sākam interesēties par kristietību, mēs patiešām domājam līdzi, klausāmies, analizējam, mēģinam saprast, vai tas mani uzrunā, vai tas mani pārliecina. Vai argumentācija ir pietiekama, lai es teiktu, jā, šī ir tā vide, šī ir tā vieta, kur es vēlētos būt un kādu laiku pavadīt. Baznīca joprojām bauda arī kā organizācija un arī kā tāda ideja, kā kristietības iemiesojums. Baznīca joprojām bauda sabiedrībā diezgan lielu uzticību. Ja paskatās dažādas aptaujas un reitingus, tad baznīca pamanās būt vienmēr kaut kur pirmajā trīniekā. Baznīca ir tā institūcija vai organizācija, kurai cilvēki joprojām uzticās. Un vienlaikus mums katram ir zinām visādi stāsti par liekulīgiem mācītājiem, par briesmīgo draudzi šur un tur, par to, kādas murgainas idejas viņi tur stāst un tam līdzīgi. Kā tas iet kopā? Ka no vienas puses cilvēki tā kā uzticās vai grib uzticēties baznīcai, no otras puses nu, ir arī visādas negatīvas pieredzes un visādi negatīvi viedokļi, kurus mēs esam dzirdējuši un varbūt pat paši esam gatavi stāstīt kādiem citiem. Kāpēc ir tāda divējāda, tāda duāla izjūta iepratim baznīcai? Es domāju, ka viens no iemesliem ir tāds, ka no vienas puses nu, baznīca joprojām iemieso kaut kādus ideālus.
Baznīca joprojām iemieso mūsu tādā intuitīvā izpratnē un izjūtā nu, to labāko. Nu, kur tad vēl, nu, kam tad vēl, lai mēs varētu ticēt un uzticēties, ja ne baznīcai? Kura taču sludina to un šo un runā par mīlestību un tā un šā? Līdz ar to tie ideāli mūsos ir, un mēs viņus tā kā joprojām paturam iepratim baznīcai. Tai pašā laikā mums daudz kas nepatīk pie baznīcas kā organizācijas, kā institūcijas. Un nepatīk, piemēram, tas, ka baznīca mēdz nākt klajā ar kādiem publiskiem paziņojumiem, vai mēs tur dzirdam kādus uzrunus televīzijā vai kur citur, vai kādas vēstules tiek uzrakstītas. Respektīvi, baznīca nāk klajā ar dažādiem paziņojumiem un viedokļiem par notiekošo sabiedrībā un tiek vērtēt dažādi procesi un tam līdzīgi. Un dažkārt rodas tā izjūta, ka sabiedrība tiek tā kā strostēta vai sabiedrība no baznīcas puses tiek tā kā audzināta vai tiek kratīts pirksts sabiedrībai, ka jūs lūk tur grēcinieki un jūs tur šādi un jūs tur tādi. Un tajā mirklī, kad kāds mūs sāk audzināt, protams, tīri dabiski mums tas nepatīk, kuram patīk, ka viņu strostē un viņu audzina un norāda uz viņu kļūdām un nepilnībām. Un tajā brīdī mūsos tā kā iestājas tāds protests un mēs gribam uzreiz sacīt, bet jūs paši, paši tad kādi, ja? Un mēs zinām tur šitādu piemēru un tādu piemēru un šādu piemēru. Un es domāju, šī tāda nevajadzīga konfrontācija rodas no tā, ka baznīca, kā teicu, lūk, nāk klajā ar dažādiem paziņojumiem, tādiem dažkārt vērtējošiem paziņojumiem, bet reti mēs, varbūt daudz retāk, mēs dzirdam, vai sajūtam baznīcas klātbūtni tādā pozitīvā nozīmē. Respektīvi, daudz biežāk mēs dzirdam no baznīcas puses kritiku par sabiedrībā notiekošo vai tādu žēlošanos par sabiedrībā notiekošo. Bet daudz retāk mēs dzirdam no baznīcas nu, tādas pozitīvas lietas, kādas pozitīvas iniciatīvas, kādu iedrošinājumu, ja tā varētu sacīt, ja? Kādu uzmundrinājumu, kādu tādu, nu, tādus labus vārdus, teiksim. Ja? Un tā kā ir tāda disproporcija, ka vairāk mēs dzirdam tos pedagoģiskos aspektus, nosauksim tos tā, tur arī veidojas mūsu zinām pretestība iepratim baznīcai. Un varbūt šīs nepārāk veiksmīgās komunikācijas dēļ mēs tā sajūtamies, ka baznīca pretendē uz kaut kādu morāli augstvērtīgāku statusu, ka baznīcai piederīgie cilvēki, tā kā saka, mēs esam labāki morālā ziņā un tam līdzīgi. Un tad atkal tie pārējie cilvēki, kuri tad ir ārpus baznīcas vai neasociē sevi ar baznīcu, nu tie tā kā sajūtas zemāki, sliktāki, otršķirīgāki. Un tas ir, zināms, pārpratums. Diemžēl, tas ir pārpratums, jo tā nav. Baznīcā esošie cilvēki nav perfektāki, labāki par pārējiem. Tas, ka varbūt mēs dažkārt gribētu tādi sajusties, tas ir drīzāk tāds psiholoģisks moments. Bet no tāda garīgā viedokļa raugoties, mēs visi esam vienkārši cilvēki. Visi esam cilvēki ar savām grūtībām, pārbaudījumiem, vājībām, nepilnībām, deformācijām, respektīvi tādi, ko kristietībā saka grēcīgi cilvēki. Absolūti visi ticam vai neticam, esam vai neesam baznīcā, cik ilgi esam baznīcā, vai tikko ienākuši baznīcā, mēs visi esam grēcīgi cilvēki.
Tajā ziņā starp mums atšķirības nav nekādas. Tas būtu apmēram līdzīgi, kā varētu sacīt par alkoholiķiem. Jūs zināt, ir tāda anonīma alkoholiķa kustība, vai ne? Kurā apvienojas cilvēki, kuri apzinās savu atkarību no alkohola un kuri saprot, ka dzīve atkarībā ir tik traucējoši kļuvusi, ka viņi ir noguruši no tādas dzīves un viņi gribētu kaut ko mainīt. Un tad viņi atrod dombiedrus un kaut kā mēģina viens otru uzmundrināt un iedvesmot, lai mazāk lietotu alkoholu. Bet tie alkoholiķi, kuri turpina lietot alkoholu un kur uzskata, ka ar viņiem viss ir kārtībā un viņiem kaut kādas palīdzības nav vajadzīgas un kaut kādas tur čupošanās, kaut kādās grupiņās tas nav priekš viņiem, tie cilvēki jau neko neatšķiras no tiem, kuri nāk kopā un kuriem varbūt izdodas kādu brīdi arī nedzert to alkoholu, nelietot un kuri varbūt vairs nelieto alkoholu pēc tam nekad vairs. Arī tādu cilvēku ir pietiekami daudz, bet diagnoze ir tā, kas šos cilvēkus novienādo. Alkoholiķi ir alkoholiķi. Tikai vieni ir dzeroši alkoholiķi un citi varbūt ir nedzeroši tajā brīdī alkoholiķi. Bet diagnoze visiem ir viena un tā pati. Un tādā nozīmē tur nav kaut kā kvalitatīvi atšķirīgāku cilvēku. Ja? Ir vienkārši cilvēki, kuri to apzinās. Un anonīma alkoholiķa grupā ir tie cilvēki, kuri apzinās savu problemātiku un kuri grib strādāt pie tā, lai pārvarētu, lai varētu dzīvot kvalitatīvāku dzīvi, baudīt dzīvi šī vārda tādā jēgpilnā nozīmē. Tāpat arī baznīcā. Mēs visi esam grēcīgi cilvēki pēc, tā sakot, noklusējuma, tikai ir kādi, kuri to tā kā apzinās, par to reflektē un kuri grib kaut ko mainīt savā dzīvē un kuri grib kaut kādu pārmaiņu ceļu iet. Un ir kādi, kuri saka, nē, ar mani viss ir kārtībā un man neko nevajag. Ja kādam ir problēmas, tad jums, nevis man. Jaunajā derībā baznīca, šī cilvēku kopiena, nu iedomāsimies, mēs esam draudze. Iedomāsimies, nav to 5,5 tūkstošu, par kuriem runāja draudzes priekšnieks, un kas ir aptuvenais šī brīža cipars mūsu draudzē, bet esam tikai mēs. Iedomāsimies, mēs esam Rīgas Lutera draudze. Mēs veidojam Rīgas Lutera draudze. Nu, mēs taču zinām, kādi mēs esam, vai ne? Nu, jūs taču pazīstat sevi, nu, puslīdz apmēram. Jūs taču zinat, uz ko jūs esat spējīgi, uz ko nē, nu, mēs esam tikai cilvēki. Bet ļoti zīmīgi, ka jaunajā derībā, domājot par baznīcu, tiek lietots salīdzinājums ar Kristus miesu, ar Kristus ķermeni. Un apustuls Pāvils saka, ka baznīca, tātad šie cilvēki, ir gluži kā Kristus ķermenis. Kristus ir galva, un viņš saka, un mēs visi esam locekļi. Mēs visi esam tādas sastāvdaļas šajā Kristus ķermenī, Kristus miesā. Un ar to viņš pasaka divas būtiskas lietas. Proti, pirmkārt, ka mēs esam šajā kopībā un esam cieši saistīti viens ar otru, kā dzīves organisms, un tādiem mums vajadzētu sevi apzināties. Un tas ir mūsu spēks, jo mēs esam dažādi cilvēki, tāpat kā ķermenī ir dažādas daļas un dažādas sastāvdaļas un dažādi locekļi, kas pilda katrs savas funkcijas, tāpat arī mēs. Mēs esam dzīves organisms un liels organisms mūsu draudzes gadījumā. Un tur ir liels potenciāls, mēs ļoti lielas lietas varam izdarīt, ja vien mēs apzināmies savu spēku un ja vien mēs kaut kā saņemamies un savus spēkus apkopojam un vēršam noteiktā virzienā, mēs tiešām daudz labas lietas varam izdarīt un
pa šiem daudziem gadiem kopš 1891. Gada, kad iesvētīju šo baznīcu, arī ļoti daudzas labas lietas Lutera draudze ir izdarījusi. Tā kā no vienas puses tā ir kopība, kur mēs katrs esam ar savu pienesumu, un neviens no mums nav lieks, tāpat kā cilvēka ķermenī nav nevajadzīgu šūnu vai lieku detaļu, tā sakot, ja, tur katram ir sava jēga, katrai šūnai, katram loceklim ir sava nozīme. Tāpat arī mēs katrs esam piederīgars un varam dot savu pienesumu. Jautājums, vai mēs apzināmies savu potenciālu, vai mēs apzināmies to vērtīgo, ko mēs varam savai draudzei dot, tas ir cits jautājums, par to varbūt mēs varēsim vairāk padomāt nākošajās rekolekcijās. Bet tā otra interesantā lieta, kad Pāvils runā par baznīcu kā par Kristus miesu, tas pasaka kaut ko ļoti būtisku par saturu. Un proti, nu mēs zinām, ka Kristus uzdevums bija atklāt Dievu mīlestību. Mēs zinām, ka raugoties uz Kristu un uz to, ko viņš runāja, kā viņš runāja, kā viņš attiecās pret cilvēkiem, tie pārējie secināja, Dievs ir mīlestība. Nu, mēs esam par to pārliecinājušies. Jēzus ir iemiesojis sevī šo Dievu mīlestību, Dievu būtību. Nu, lūk, ja Kristus nav vairs mūsu vidū, tādā veidā, kā mēs varam par viņu domāt pirms 2000 gadu un vairāk, viņš nav kā cilvēks, kā skolotājs, kurš pulcina ap sevi citus. Bet tā vietā Pāvils saka, pati baznīca ir Kristus ķermenis. Tad tas viss, ko iemiesoja Kristus, kas viņš bija, Dieva mīlestība, tam būtu jāiemiesojas un jātop redzamam baznīcā. Tas būtu baznīcas uzdevums, tā būtu baznīcas misija, ja gribat. Ja? Iemiesot Dieva mīlestību un spēt to paust, līdz cilvēkiem. Un tas nozīmē, ka arī mēs, kad mēs kļūstam par draudzes locekļiem, mēs esam daļa no šī uzdevuma, daļa no šī procesa, kur mēs mācāmies apzināties Dieva mīlestību, kur mēs mācāmies to piedzīvot un kur mēs mācāmies dalīties tajā, kur mēs mācāmies to dot cilvēkiem sev līdzās. Tas, protams, ir garš ceļš, un tur mēs esam ļoti dažādās pieredzēs un ļoti dažādās pakāpēs katrs, un katram mums ir savi apgrūtinājumi, savi šķēršļi iekšēji, traucējumi, kuri neļauj mums to līdz galam piedzīvot un īstenot, bet tāpēc tas ir ceļš, tāpēc tā ir zinām attīstība. Bet manuprāt, tas ir ļoti nozīmīgi. Ka baznīca ir Kristus ķermenis. Kristus vairs nav, bet ja kāds gribētu tā kā saprast, kas bija Kristus, viņam vajadzētu spēt uzlūkot draudzi, viņam vajadzētu spēt uzlūkot baznīcu un ieraudzīt Kristus klātbūtni tajā. Nu, tad tas, protams, raisa tādas nopietnas pārdomas, cik lielā mērā tad mēs to saprotam un tiecamies uz to, lai mēs tādi kļūtu. Un tur, protams, mums ir ļoti daudz, ko darīt. Bet tātad baznīca tādā piezemētākā izpratnē, draudzes tādā piezemētākā izpratnē, tie ir cilvēki, kuri ir sākuši domāt vienā virzienā, kuri vēlas iet vienā virzienā, kuri vēlas mainīt savu dzīvi, kuri to uztver pietiekam nopietni, lai teiktu, jā, es gribu būt daļa no šīs kopības, no šīs sadraudzības. Kāpēc tieši luterāņi, varbūt katoļi, varbūt baptisti, varbūt pareizticīgie, atkal tur ir katram mums savi dažādi iemesli. Visticamāk, mēs neesam izlasījuši šitik biezu grāmatu, kas saucās vienprātības grāmata,
un kur ir apkopoti luteriskās baznīcas ticības apliecības raksti, sarakstīti 16. Gadsimtā. Lutera reformācija, jūs atceraties, varbūt no vēstures notika 16. Gadsimta sākumā. Luters pats bija katoļu mūks, tātad katoļu mūks, teologs, profesors universitātē, kurš studēja Bībeli, lasīja Bībeli, dzīvoja savu garīgo dzīvi, un kuram aizvien vairāk un vairāk likās, ka kaut kas nav labi. Kaut kas nav labi ar baznīcu, kurā viņš atrodas, jo tas, ko viņš lasīja Bībelē un tas, ko viņš redzēja, kā baznīca rīkojās, viņam likās tas daudzos jautājumos nu nepavisam vairs neiet kopā un nesaskan. Un viņš gribēja par šiem jautājumiem diskutēt, viņš gribēja par šiem jautājumiem sarunu, bet īpaši neviens nebija ieinteresēts. Un jo vairāk, jo publiskāk viņš centās par to runāt, jo vairāk viņi mēģināja apklusināt, un savukārt jo vairāk viņi mēģināja apklusināt, jo skaļāk viņš gribēja par to runāt. Viņš bija arī tāds diezgan spītīgi rakstura cilvēks, neatlaidīgs cilvēks. Bet, protams, tas būtu ļoti vienkāršoti sacīts, ka reformācija aizsākās ar Mārtiņu Luteru, kad viņš pienagloja savas tēzes pie Vitenbergas baznīcas durvīm. Tas būtu absolūts vienkāršojums, jo izjūta par reformu nepieciešamību kristīgajā baznīcā rietumu pasaulē jau bija ilgstoši diezgan, jau vismaz pāris gadsimtu garumā. Un ir bijuši dažādi cilvēki, kuri ir mēģinājuši reformēt, kuri ir mēģinājuši diskutēt, kuri ir mēģinājuši kaut ko mainīt. Bet Luteram, ja tā varētu sacīt, paveicās ar to, ka viņa darbošanās sakrita arī tīri vēsturiski ar dažādiem apstākļiem ekonomikā, politikā, sociālajā vidē, dabas zinībās un tam līdzīgi, un tur sakrita vairākas lietas kopā, kas radīja tādu sprādzienu bīstamu situāciju vai apstākļus, un Luters bija kā tāds deglis, kas to visu uzlaida gaisā, jeb atrāva šīs slūžas vaļā, un beigās tomēr izrādījās gana daudz dzirdīgas ausas, gana daudz sekotāji. Un rezultātā viņu izslēdz no Romas katoļu baznīcas par to, ka viņš spītīgi uzstājus uz savām idejām un vēlēšanos diskutēt. Viņu izslēdz, lai gan tas nebija viņa nolūks sākotnējais. Viņš vienkārši gribēja reformas, pārmaiņas savā baznīcā. Bet viņu izslēdza un rezultātā viņam līdzi aizgāja daudzi un daudzi un daudzi. Un te nu mēs šodien esam. Rietumu kristietība sašķēlās tajā brīdī daudz vairākās sadaļās un ilgstoši vienotā Romas katoļu baznīca no tā sadalījās tātad vairāk strāvojumu un izveidojās tas viss plašais spektrs, kuru mēs pazīstam šodien un dēvējam par protestantismu. Tāpēc, ka tie bija šie protestētāji toreiz 16. Gadsimtā. Luterāņi, anglikāņi, baptisti, metodisti, adventisti, presbiteriāņi un tā tālāk un tā joprojām. Daudzas kustības jeb konfesijas. Vārds konfesijas, starp citu, no latīņu vārda confessio, nozīmē es atzīstos, jeb es atzīstu. Tas ir vārds, ko lietoja lielākoties grēksūdzē.
nu, es atzīstos kaut kādos grēkos, bet es atzīstos arī savos uzskatos. Es atzīstu, apliecinu savus uzskatus. No tā vārds konfesija. Un konfesijas tā tad ir dažādas. Kāpēc? No vienas puses tā ir, zinām, sašķelšanās, un tur ir dažādi iemesli, ne tikai teoloģiski, ka būtu domstarpības lūk par to, kā saprast Bībeli, kā interpretēt, skaidrot Bībeli. Bet, protams, ka agri vai vēl tur parādījās arī dažādas blakus intereses, ekonomiskas, politiskas, personīgas un tam līdzīgi. Bet ko mums ar šo faktu darīt šodien? Kā jau teicu, var lasīt vienprātības grāmatu, izstudēt, mēģināt saprast, kā tad luteriskā baznīca saprot pati sevi, ko tā māca. Var izstudēt tikpat biezu, ja ne vēl biezāku Romas katoļu baznīcas katehismu, kurā arī smalki ir aprakstīts, kam tad tic katoļi. Var studēt vēl daudz un dažādus dokumentus, bet man ir aizdomas, ka to mūsdienās neviens nedara. Es pieņemu, ka arī jūs nē. Tas, kā mēs izvēlamies arī konfesijas, ir drīzāk, ka mēs piedzīvojam kaut ko un mēģinām saprast, tas mani uzrunā vai tas mani neuzrunā. Kā es jūtos tajā vidē, kurā es esmu ienācis. Ja jūs esat kādreiz iegājuši pareizticīgo baznīcā, tad jūs zinat, nu tur ir ļoti īpaša atmosfēra. Tur ir ikonas, svētbildes, sveces, vīraks tiek kūpināts dievkalpojuma laikā, tātad tiek svinēta šī dievišķā liturģija tur, bāķuška, jeb priesteris staigā diezgan grēzni saģērbies ar to kvēpināmo un dzied kaut ko tur bubina savā senslāvu valodā, tur vispār saprast neko nevar. Ik pa laikam jāpārmet krusts 365 reizes dievkalpojuma laikā un jāpalokās un dievkalpojums notiek 4-5 stundas un visi stāv kājās. Nu, atsakot, pasākums. Un kādi varbūt no jums tur ieiet un jums ir izjūta, jā, te ir tas lielais esības noslēpums. Šeit notiek mistērija. Es esmu kaut kādas mistikas pašā vidū. Te es jūtu to noslēpumaino dievišķo pārlaicīgo. Un tas ir kā paši pareizticīgi arī saprot, kas ir viņu dievkalpojums. Un starp citu, dažkārt mēdz pārmest, ka viņiem tur viss tik grēzni un zeltā viss un tā. Bet tas nav tāpēc, ka viņi ir alkatīgi cilvēki kaut kā pareizticīgie. Nu tā nolasījušies visi alkatīgi cilvēki, ja? Tas ir tā iemesla dēļ, ka viņi izprot savu dievkalpojumu kā debesu dievkalpojuma atspulgu. Ka tas dievkalpojums, kas tiek svinēts konkrētajā dievnamā, ka tas ir debesu dievkalpojuma atspulgs, dieva godības atspulgs. Un tad, lai šo dieva godību kaut kā vizualizētu, tad tiek lietota daudz šī dzeltenā krāsa un sveču gaisma un tam līdzīgi. Un, protams, turīgākas draudzes, kurās ir vairāk cilvēku un turīgāk cilvēki, tie, nu, lieto šos apzeltījumus diezgan daudz. Bet, ja jūs aizbraukt kaut kur dziļi laukos, kur ir nabadzīgi cilvēki, kur ir maz cilvēku, ieejot pareizticīgo baznīciņā, jūs redzētu tieši to pašu vizualizāciju, tikai nevis ar zeltu, bet ar to, jūs zināt, tāda bronzas krāsa, ko kādreiz tur sajauc ar tādu līmi, vienkārši nokrāso, nopindzelē tur visu. Ja? Bet pati ideja tur paliks tieši tā pati, tāpēc, ka tas ir kā tiek saprast dievkalpojums. Kādi no jums varbūt ieies pareizticīgo baznīcā un pēc 5 minūtēm paliks slikti? Vienkārši nelaba dūša?
no visa tā sakarsušā gaisa, no visa tā vīraka, no visa tā nesaprotamā, kas liekas uzmācīgā veidā tev gāžas virsū un liekas jums trūkst gaisa, jūs ģīpstat un jūs mūkat prom no turienes. Un jūs saprotat, lai nu kur tikai ne šeit. Ja? Kādi no jums varbūt aiziet uz Baptistu baznīcu? Un tur ir pilnīgi citādāk. Tur ir kaut kāda skatuve, iznāk vīri uzvalkos, spēlē ģitārīti, visi plaukšķina līdzi, un jums ir sajūta, nu vai nav jauki. Nu te ir tā mīlestība, te tā sadraudzība, te tā sirsnība, te ir tas īstais Dieva tuvums. Un jūs sakat, jā, šī ir tā vieta, kas man uzrunā. Un kādi varbūt no jums tur aiziet un saka, kur es esmu? Kultūras namā nonācis? Kas te? Koncerts kaut kāds? Ja? Kas te tā pa mažošanos? Kurš te tā Dievu lūdz? Ja? Respektīvi, katram savs. Katram savs. Man personīgi, kā jau es arī to sacīju, tīri vēsturisku un geogrāfisku iemeslu dēļ, es nonācu Luterāņu baznīcā. Līdz šim neesmu nožēlojis šo nosacīto nejaušību. Un tas, kas man liekas simpātiski Luterāņu baznīcā, ir, ka tā atrodas kaut kur pa vidu. Starp varbūt tādiem galējiem stāvokļiem. Tā nav gluži pareizticīgo baznīca, kur ir ārkārtīgi daudz simbolu un rituālu un tam līdzīgas lietas. Un tā nav arī otra galība, kā varbūt kādas modernās draudzes vai kādas tās pašas baptisti vai citas, kur savukārt ir absolūta vienkāršība. Bet Luterāņu baznīcā ir kaut kas pa vidu. No vienas puses tā ir klasiska baznīca, tas ir klasisks dievkalpojums, tie ir klasiski mācītāji tērpi, tie ir klasiski rituāli, un vienlaikus tā ir diezgan liela brīvība, tā ir diezgan liela iespēja arī darīt dažādas citādākas lietas un domāt varbūt plašāk un visaptverošāk raudzīties uz pasauli. Un tas ir tas, kas mani personīgi tajā visā uzrunā. Mēs varētu mēģināt varbūt arī mazliet iedziļināties, ja jau par luterismu un konfesijām sākām runāt, mazliet iedziļināties, kas varbūt ir nu, ļoti specifiskais, kas atšķir luterāņus no citām konfesijām. Bet man no vienas puses ir jāapzinās, ka nu, nav iespējams to biezo grāmatu izstāstīt dažos teikumos. Un pārsvarā jau, kad cilvēki jautā, ar ko tad atšķiras luterāņi no katoļiem, viņi jau cilvēki nejautā, nu, ka jūs mums tagad kaut kādas tur mācību atšķirības stāstītu. Cilvēki grib zināt vizuālu atšķirību. Ko vieni dara citādāk nekā otri, ar ko tad lai es atšķiru tos vienus no citiem. Nu, piemēram, jūs zinat, ka baptisti nekrista mazus bērnus, kas ir tāda viena fundamentāla atšķirība. Ja jūs gribētu nokristīt savu bērniņu un dzīvot Āgenskalna rajonā, un tur ir Āgenskalna baptistu draudze, mūsu labi draugi, un jūs aiziet pie viņiem un teikt, mēs gribam nokristīt bērniņu. Viņi teikt, nē, mēs dodam svētību bērniņam, bet mēs nekristam mazus bērniņus. Mēs kristam tikai pieaugušus cilvēkus. Nu labi, un tad jūs ietu tālāk un nonāktu Luteru baznīcā, kur teikt, bērniņu nokristīt, nekāda problēma. Protams, mēs kristam mazus bērniņus. Ja? Mēs kristam arī pieaugušos, bet arī mazus bērniņus. Kas ir šī atšķirība? Vai, piemēram, jūs aizietu uz jebkuru katoļu draudzi, tepat Liepājas ielā vai šeit katoļu ģimnāzijā, un tur esot jūs uzkrītoši pamanītu Marijas, jaunavas Marijas, dažādas bildes, attēlus, statujas, un arī tajā valodā un tajā ikdienas dievbībā Marija ļoti bieži tiek piesaukta un tamlīdzīgi. Bet ienākot, piemēram, Luterāņu baznīcā, nu praktiski nekur, nekādā veidā par Mariju vispār nedzirdēsiet.
kas tad ir atšķirības? Lūk, šīs ārējās atšķirības izriet no atšķirībām Bībeles interpretācijā. Nu, piemēram, luterāņi savu laiku, Luteru ieskaitot, sacīja, ka Bībele kā Dieva atklāsme, kā grāmata, caur kuru Dievs uz mums runā, ka Bībele ir vienīgā norma, vienīgais atskaites punkts mūsu garīgajā dzīvē. Ja mēs gribam kaut kādas idejas izklāstīt, ja mums ir kaut kādas idejas, un mēs tagad gribētu saprast, vai kristietība pieļauj šādas idejas vai nē, tad luterāņi teiktu, jāskatās Bībelē. Bībele ir mērs mūsu idejām, mūsu garīgajām idejām. Norma, vienīgā norma. Katoļu baznīca saka, jā, Bībele neapšaubām ir Dieva atklāsme, bet baznīcas viedoklis vai tas, ko māca baznīca, ir tikpat svarīgi. Vai varbūt pat vēl svarīgāk, jo beigās Bībele taču tapa baznīcas iekšienē. Un baznīca ir tā, kura skaidro Bībeli, un baznīca ir tā, kura var arī, tā sakot, nu, mācīt kaut kādas tādas lietas, kuras tiešā veidā Bībelē nemaz nav. Kā rezultātā, draugi, mēs redzam, Katoļu baznīcā ir ļoti liels uzsvars uz Jaunā Mariju. Lai gan pašā Bībelē Jaunā Marija parādās visnotaļ fragmentāri un visnotaļ, nu, nedaudz tik dažās vietās, kā sievieti, no kuras piedzima Kristus, un vēl dažās vietās evaņģēlijos, kur ir kaut kāda saruna bijusi Jēzum ar viņu māti, bet neko vairāk. Bet savukārt Katoļu baznīcā laika gaitā gadsimtiem ejot ir uzkrājusies dažāda veida tradīcijas saistītas ar Jaunā Mariju, līdz vienā brīdī Katoļu baznīca sacīja, Jaunās Marijas kults vai Jaunās Marijas piesaukšana ir ļoti nozīmīga mūsu baznīcas iezīme. Līdztekus visam tam, kas ir stāstīts Bībelē. Protestanti, tātad luterāņi, baptistus ieskaitot, saka, nu nē, mēs paliksim pie Bībeles. Un mēs neiesaistamies visādās tādās lietās, kas tur izaugušas no tradīcijas. Tad tā ir viena, piemēram, tāda atšķirība, kas attiecās uz to, kāpēc vieni krista mazas bērns un otri krista tikai pieaugušas cilvēkus. Tur savukārt ir atšķirība, kā mēs saprotam, ko nozīmē ticēt. Baptisti nekrista mazus bērnus, tāpēc, ka viņi uzskata, ka mazi bērni, zīdaiņi, piemēram, viņi nav spējīgi ticēt. Viņi nav spējīgi apliecināt savu ticību. Viņi nav spējīgi pateikt Dievam savu jā, savu apzināto jā, pieņemt lēmumu. Kas nozīmē, ka baptisti izpratnē ticība to nozīmē, ka cilvēks atver pats apzināti savu dzīvi Dievam, un tā tad, nu, tā kā jūs apmēram, nu, dzīvojāt savu normālo dzīvi, tad dažādi iemesli dēļ sākāt nākt uz iesvētas mācību, mācītāji te jums stāsta, un vienā brīdī jūs secinat, tā kā visi šķēršļi ir noņemti, visi jautājumi ir atbildēti neskaidrie, jā, es tiešām ticu, ka Dievs ir, un es esmu nolēmis arī ticēt un paļauties uz viņu turpmāk uz priekšu. Es apliecinu savu ticību. Tas arī, ko jūs darīsiet iesvētību, kristību un iesvētību dienā, jums tur tiks uzdoti jautājumus, kuriem jums visiem būs jāatbild ar jā. Tādā veidā apliecinot savu ticību. Skaidrs, bet kā tad ir ar maziem bērniem? Tad lūk, luteriskajā izpratnē
Ticība ir nevis cilvēka apzināta apliecināšana Dievam, ka viņš ir sapratis beidzot visu, aptvēris visu un ir nolēmis uzticēties Dievam, bet ticība luteriskajā izpratnē ir principiāla atvērtība Dievam, principiāla atvērtība tam visam labajam, kas nāk no Dieva. Un šādā izpratnē, ka ticība ir nevis tāda intelektuāla saprašana un manis tāda apzināta jāteikšana, bet ka ticība ir tāda eksistenciāla atvērtība visam, kas nāk no Dieva. Tādā nozīmē mazie bērni un zīdaiņi īpaši, draugi, es uzdrīkstu to teikt, ir vēl ticīgāki par mums pieaugušajiem, jo viņi pēc būtības ir atvērti realitātei. Viņi pēc būtības ir atvērti Dievam. Tāda ir viņu būtība, tāda ir viņu daba, tāds ir viņu stāvoklis tajā mirklī. Tas, ko mēs sagaidām no vecākiem bērna kristībās, ir, ka vecāki uzņemsies atbildību palīdzēt bērniem būt atvērtiem Dievam arī turpmāk. Jo tas ir tas, kas notiek lielākoties, ka mēs tādā eksistenciālā nozīmē, kā maz bērni esam atvērti realitātei, bet ar laiku mēs noslēdzamies no realitātes. Jo mēs tiekam sāpināti un mums ir dažādi piedzīvojumi, pārdzīvojumi, un mēs pamazām aizvaramies dzīvei, aizvaramies viens otram, aizvaramies Dievam. Un mums ir iebildumi, mums ir pārmetumi, mums ir visādas lūk barjeras. Bet, un tad mācītājiem lūk ir jāstāsta, lai mēģinātu šos mūrus nojaukt šo ķieģeli pa ķieģelītim to visu dabūt nost no malas. Lai jūs atkal varētu būt atvērti un teikt, nu labi, Dievs ir, es viņam uzticos. Tad lūk, pie maziem bērniem ir tas, ka viņi ir pēc būtības atvērti, un no pieaugušajiem mēs savukārt sagaidām, ka viņi palīdzēs tam bērnam palikt atvērtiem. Tā ir tā atšķirība, kā ticība izprot vienā konfesijā, un kā ticība lūk izprot citā konfesijā. Un no turienes rodas arī šīs ārējās atšķirības dažādos rituālos. Bet kā jau sacīts, konfesijas ir dažādas, cik dažādi esam mēs paši. Un kādas no mums uzrunā vairāk viena veida kristietības izpausmes, kādas no mums vairāk uzrunā cita veida, un ir labi, jo tas svarīgākais ir, ka mēs to saturu piedzīvojam. Formas var būt dažādas, svarīgi, lai būtu saturs. Vienalga, kurā konfesijā jūs būtu, vienalga, kurā draudzē jūs būtu. Tas svarīgākais būtu tā pieredze. Lēnām un pamazām nonākt pie atskārsmes, ka Dievs ir, ka Dievs ir labs, jeb, kā Jānis to formulē, Dievs ir mīlestība, un ka es to varu piedzīvot tagad, tur, kur es esmu, savā normālajā, parastajā, reālajā dzīvē. Es drīkstu būt atvērts Dievam, realitātei, pasaulei, esībai. Es drīkstu uzticēties, jo es zinu, ka Dievs ir labs un šī pasaule ir laba. Ja šo saturu jūs varat satvert jebkur citur, ir lielās līnijās vienalga, kurai draudzē un konfesijā jūs piederat. Bet nav vienalga, kā mēs kādreiz mēdzam iedomāties un kā cilvēki mēdz sacīt. Galvenais – ticēt. Nu, galvenais, ka tic. Kā un kam jau nav tik būtiski. Galvenais, ka tic. Tā gluži arī nav. Saturs ir svarīgs, jo ticības ir dažādas. Cilvēki var ticēt absolūti murgainām lietām. Cilvēki var ticēt absolūti ļaunām lietām. Cilvēki var ticēt lietām, kuras mudina viņus kļūt par ļauniem cilvēkiem. Un viņi sāk rīkoties ļauni, un cilvēki var tam ticēt. Tāda ticība nav laba.
Tā kā nav vienalga, kam un kā mēs ticam. Tas saturs ir svarīgs. Bet ja ir saturs, tad formām vairs tik liels izšķirošas nozīmes nav. Līdz ar to es sacītu, ka, ja būtu jāvērtē, ja mums vajadzētu kaut kādus instrumentus, nu kā mēs varam vērtēt dažādas draudzes vai dažādas konfesijas, jā, tad es teiktu pēc tā satura. Nu, lūk, kristietība, protams, ir viena atšķirīga reliģija, un pasaulē ir vēl citas reliģijas. Tas ir tas vislielākais sadalījums. Un pasaules baznīcu padome savulaik izvirzīja tādus trīs minimālās pazīmes. Nu, kā mēs kaut kādu baznīcu varētu dēvēt par kristīgu? Nu, kāpēc mēs sakam, ka viena tur ir, lūk, ir kaut kādi hinduisti, budisti, bet tie ir kristieši. Tie ir līdzīgi kristiešiem, bet nu nav kristieši. Nu, kas tad ir tās atšķirības? Un pasaules baznīcu apvienība, tā pareizāk, ir definējusi šīs trīs minimālās pazīmes, proti Bībele, kā Dieva atklāsme. Tātad, ja viena kustība vai reliģija saka mums, mēs lietojam Bībeli kā Dieva atklāsme. Bībele ir Dieva atklāsme. Tā ir viena pazīme, kur mēs sakam, nu labi, tur jau ir kaut kādas kristietības pazīmes. Tad Kristus kā glābējs, Kristus kā tā persona, caur kuru Dievs ir atklājies un uz kuru raugoties mēs varam piedzīvot savas dzīves atbrīvošanu un savas dzīves tādu izaugsmi, tātad Kristus kā glābējs, un ticība trīsvienīgam Dievam. Tas, ka Dievs ir nevis kaut kāds nebūt, bet ka Dieva būtība visprecīzāk atklājas trijos veidos, kā Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Šīs trīs minimālās pazīmes. Ja ir kādas kustības, kuras saka, nu mēs lietojam Bībeli, bet ziniet, tā īstā grāmatiņa, kas jums būtu jālasa, ir, piemēram, tur mormonu grāmata, ja? Tur tiek pārkāpti šīs minimālās robežas, un mēs nevaram runāt par klasisku kristietību. Un līdz ar to, piemēram, tādas kustības kā Jehovas liecinieki, vai tie paši mormoņi, vai droši vien vēl daudz cits, bet šīs ir tādas divas pazīstamākās Latvijā, ir ļoti līdzīgas kristietībai, jo lieto daudz ko no kristietības elementiem, bet dziļākajā būtībā pārkāp šīs robežas un nevar tikt uzskatīts par klasiski kristīgām reliģijām. Bet tā vairāk ir tāda klasifikācija. Vai jums ir jautājumi? Jā. Jā, kodols. Jā. Jā. Nē, nu, redziet, vai tur ir vai nav cits dievs islamā. Sāksim ar to, ka tad, kad mēs runājam par dievu, mēs runājam par kaut kādu vienu realitāti. Mēs nerunājam par entiem dieviem. Mēs runājam vismaz kristietības ietvaros par vienu realitāti.
Un es domāju, arī islams runā par Allahu kā par vienu realitāti. Tāpat arī judaisms runā par Jahvi kā par vienu realitāti. Un nevelti šīs trīs ir tā saucamās monoteistiskās reliģijas, kuras runā par Dievu kā par vienu vienotu realitāti un īstenību. Atšķiras vārdi un atšķiras izpratne par saturu. Kāds ir šis Dievs? Un ja savukārt kristietībai ar judaismu ir ļoti ciešas saites, jo kristietība izaug no judaisma, tīri vēsturiski raugoties, Jēzus pats bija jūds, un kristieši sākotnēji tika uzlūkoti kā viena jūdu sekta, kā vienkārši viens jūdu atzars, tāds dīvains parādījies piepeši. Un tikai ar laiku kristietība atdalījās no judaisma un izveidojās kā patstāvīga kustība, kā patstāvīga reliģija, bet joprojām kristiešu svētajos rakstos ietilpst vecā derība, kas ir jūdu svētie raksti. Tad savukārt tīri vēsturiski raugoties, patinot to filmu uz priekšu, islams izveidojās 7. Gadsimtā. Un Muhameds, kas ir islama tātad dibinātājs un pravietis, Muhameds paņēma kādas idejas no kristietības, paņēma kādas idejas no vecās derības un paņēma kādas idejas no Arābijas pussalas šīm te dažādajām cilšu reliģijām. Jo tas, ko izdarīja Muhameds tādā politiskā nozīmē un tādā, arī tādā kultūras nozīmē, viņš patiesībā savā ziņā līdzinās vecās derības Mozumu, kura vadībā notika vecajā derībā šo dažādo semītisko cilšu konsolidācija, kuru mēs varam tā kā izsekot līdz vecajā derībā. Un līdz ar to arī kļuva monolītāka pati judaismu izpratni par sevi. Kaut ko līdzīgu paveica Muhameds. Viņš konsolidēja tās arābu ciltis savu laiku, bet lai šo konsolidāciju paveiktu, tātad viņš izmantoja dažādus šos reliģiskos elementus. Kā rezultātā izveidojās islams. Un islamā attiecīgi ir šie dažādie elementi no kristietības, no vecās derības un kādi elementi no šīm pagāniskajām reliģijām ieraugāmi. Šīs trīs lielās monoteistiskās reliģijas, protams, ir vienmēr apzinājušās vienu otras klātbūtni un vienmēr pastāvējušas kaut kādā miedarbībā, nevienmēr miermīlīgā miedarbībā, dažkārt arī asiņainos karos un tam līdzīgi. Bet ja par vardarbībām un kariem runā, tad tas ir kaut kas ir netik daudz saistīts ar reliģiju pašu, bet ar cilvēka dabu, kas pēc būtības ir agresīva un vardarbīga, un cilvēka dažādām interesēm, politiskām, ekonomiskām un varas interesēm. Un reliģija visbiežāk tiek lietota vienkārši kā tāds labs aizbildinājums, kā tāds retoriskais elements, kas pasaka, kāpēc es drīkstu darīt to, ko es šobrīd daru. Un tā ir realitāte arī šo triju reliģiju miedarbībā. Bet nevaram mēs sacīt, ka tās visas ir viens un tas pats. Tās atsaucas uz vienu un to pašu dievu, bet apraksta viņu dažādos un varbūt pat dažreiz diezgan radikāli dažādos veidos.